Pašlaik esmu bērnu namā Ezermala Rīgā Mežaparkā. Tieši šajā bērnu namā pagājušajā gadā no narkotiku pārdozēšanas mira kāds 17 gadus vecs puisis. Bērnu namā par narkotiku lietošanu esot zinājuši un esot arī vērsušies pēc palīdzības. Nekādā veidā neizdevās glābt šī puiša dzīvību. Un jau arī pirms tam, faktiski kaut kādu gadu, bija tādas situācijas, kurās mēs cēlām trauksmi par šo situāciju. Par to liecina gan neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta regulāri izsaukumi uz šo adresi, gan tas, ka puisis esot pāris reizes pierunāts doties pie narkologa, bet bez rezultāta. Ārstēties viņš atteicās. Apšaubot, vai direktors darīs visu iespējamo, lai puiša dzīvību glābtu, tiesībsargs vērsās policijā un tika ierosināts krimināla process, kas pašlaik nonācis prokuratūrā. Tiešām sākotnēji varētu vienmēr likties, ka kāds kaut ko nav izdarījis. Bet es domāju, ka tiesībsarga atzinums dos atbildes šiem jautājumiem. Arī šis gadījums, šī traģiskā nāve, pagaidām neko nav mainījusi šajā situācijā. Un tikpat labi ir iespēja, ka rītdien kādu piemeklē tieši šāds pats liktenis. Pētot konkrēto situāciju, praksi un likumos rakstītos, secināts, ka direktors patiešām bija darījis visu, ko likums ļāva un lika. Tāpēc tiesībsargs ziņojumā secināto nodos arī prokuratūrai, lai tā to ņem vērā šajā krimināla procesā. Izrādās, ka bērnu obligāta ārstēšana no narkotiku atkarības nemaz nav obligāta. Pretrunas likumos ļauj no palīdzības atteikties, bet tie, kas ārstēties piekrīt, spiesti gaidīt rindā. Pat motivētiem ir ļoti lielas grūtības palīdzību saņemt. Viņš var iestāties rindā un pazaudēt savu motivāciju. Ja mēs runājam par nemotivētiem jauniešiem, tādi, kur ir Jasenkeviča kunga iestādes vienā filiālē, nemotivēti, kur saka, es lietoju un lietošu un gribu tā darīt, un ko jūs man padarīsiet. Šiem nemotivētajiem bērniem viņi ir atstāti pilnīgi likteņa ziņā. Pilnīgi. To praksē novēro arī neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta brigādes. Kāds aizbēg, kāds atsakās, bet sekas var būt letālas. Viņiem patiešām pēc likuma ir šādas tiesības, un mēs to ņemam vērā, lai gan nākamajā dienā mēs pie šiem bērniem varam doties atkārtot, jo viņš pēc slimnīcas ir iznācis ārā un atkal lieto narkotiskās vielas. Mēs redzam atkārtotus izsaukumus, kas ir ļoti satraucoši. Tiesībsargs aicinājis gan rast papildu naudu atkarīgo pusaudžu ārstēšanai, gan novērst pretrunas līkumos, lai bērni, kam vajadzīga palīdzība, bet kuri to neapzinās, varētu izārstēties. Obligātā ārstēšana, ja mēs šādu terminu šobrīd lietojam, tad tā noteikti ir dienas kārtībā. Likumdošana ir jāsakārto, tur mēs piekrītam vai jāprecizē. Mums ir jāvirzās tādas likumdošanas virzienā, kas ir mērķēta par labu bērnam, bērna veselības saglabāšanai un bērna saglabāšanai mūsu sabiedrībai. Tiesībsargs ziņojumu nosūtījis arī ministru kabinetam un saimai. Vita Stratēgovska Kovaļevskis, Latvijas televīzija.